Pirms 43 gadiem žurnāls Liesma rakstīja tā. Esmu noskaidrojuši, ka viņa dziedājums patīk sievietēm elegantos gados. Tāpat Žoržu Siksnu ir iecienījuši jūrnieki un vidusskolnieces pirms iemīlēšanās laika. Tagad pensijā ir tāpat? Tagad ir mainījies daudz ar to pasaules haosu kariem. Ja? Pagājušā vasara es ievēroju tādu dīvainu, kad ļoti auditori, teiksim, bija, koncerts bija pa velti Vērmeņdārzā. Nu, rīkoja koncertācija arī Mārtiņš Mielavs, ja, un vienu ceturtdienu bija arī, es biju uzaicināts ar orķestri. Un tā auditorija bija savāda, ka bija no 18 līdz 25, nu tā, līdz 30, un tad no 60 uz augšu, tas tie 50 gadnieki īsti tā, nav, jā, tāds, tad, nu, teiksim tā, es mējos, šlesera vēlētāji nav man klausītā. Viņiem cik patīk. Tu esi slavens, un ko tas vispār nozīmē? Nē, tas tā, slavens, tas šausmīgs skan briesmīgi, tas ir pazīstams. Tev nepatīk? Nē. Kāpēc? Nepatīk liek uzmācību. Man laimējies, es tā dzīvoju briesmīgā rajonā, Ķengragā, kur pārsvarā krīvulīgā, es tā kārzemēs tur, es, nu, viņu nepazīstu, ļoti labi. Tu tikko pieminēji Vērmeņdārzu, ka nāk šie jaunieši un ir tāds miksētais tu, tā auditorija. Tā ir savā. Tas kas savā. Ir noticis? Ka, tā kā... Viņiem patīk latviešu estrādes. Mums sāk patīk latviešu valodu, latviešu dziesmas. Nav vajadzības vairs pēc krievu valodā, nav, arī nekam nav. Es domāju, mazāks pieprasījums ir angļu valoda, angļu dziesmas. Es domāju, tas jau ir uz to Eirovīzijas atlas arī parāda, kad nemaz tik šausmīgi nefanovēsties par tām angļu valodā dziedātām dziesmām. Man tā doma par Eirovīziju. Jā. Kādēļ tu neesi piedalījies? Ne, man bija vienā reizē, man aicināja Račs, bet es biju tādā vēl Klaipēdā, dziedāju teātri. Bija tie foršie komandīni, kur bija Roberto, viņi dziedāja vienu dziesmu tādā itāļu valodā, tajā projektā. Bet es atteicu, es nejūtu sev tur, tas nav man, tas ir jaunieši. Ja Žoržs Siksna pateiktu, es šogad startēšu ar dziesmu Eirovīzijā, es domāju, tauta vienkārši jāiemestu. Otkārt tur ir obligāti ir angļu valodā, kur man nav. Es neesmu apgūšu šo valodu un ļoti labi jāiziet šobrīd angļu valodā, jo tās prasības ir augstas. Es tad gribu salīdzināt to, ko tu teici 22 gadu vecumā. Tev uzdevu jautājumu. Tev jāizvēlās, kas ir skaistākā pasaules sieviete? 22 gadu vecumā tu atbildēji vienu, ko tu tagad atbildēsi? Un tajā laikā no tevi bija sapņu sievieti, un tā varētu būt mans sieva. Sofija Lorena. Man bērni. Nu tad jā, Tas bija plakāts pie sienas. Plakāts pie sienas, jā. Nu skaists tumšmats, skaists augums, skaists aktis. Izcila aktis, jā. Tagad ne, tagad savādāk. Bērnu māte varētu būt. Par tiem ziedu laikiem tāds ļoti... bieži pieminēts rakstos vai arī tādās intervijās ar tevi tajā laikā. 80. Gadi sieviešu mīlulis virsrakstā ir uzrakstīts. Tas ir Pauli izdomis. Nē, nu, varbūt, kad nu, es esmu tenors. Tāda tenori augstās balss, parastas, tad tiem ir vienmēr vairāk ir tikuši tas. Arī man repertāri vairāk bija mīlas dziesmas, nebija šīs patriotiskās dziesmas par Ļeņinu, par dzimteni. Bet kā izpaužās sieviešu mīlulis? Nu, mīlestības dziesmas. Tikai tad dziesmām? Es domāju, ka jā. Nu, bet es neticu. Es domāju, pēc koncertiem to tur nāca, bučoja, tur vilka aiz rokas. Bija kaut kas tāds? Nu, jā, nē, nu, mēs esam latvieši, mēs esam bišķi ieturēti un tā. Tagad jūt jaunatni, kad ir tagad jau visi tie telefonu, selfiju, tad jūt, ka tas... No kā tajos gados bija? Tā jau nebija tāda telefona. Labi, beidzās koncerts, kas notiek? Nu, ziedi, tad bija ziedi ļoti, tas bija, tagad tas ir pazudis latviešiem. Mēs bijām tomēr tajā padomjā vienu no lielākiem ziedaudzētājiem. Un bija ļoti skaists zieds, atceros tukuma rozes, unikālās tādas, nu tādas. Ziedi bija šausmīgs, kā daudz bija daudz ziedi, skaisti. Bet ir jau tāds piemērs, ka dāmas tev nelaida prom pēc kādu koncertu? Nē, tas to jūto tādu mīlestību, bet tā ir savādāk tāds. Arī tagad daudz jaunieci nāk, un mēs tāpat saktos. Paši selfiju un tāds, tas tagad jau visi cits ir, viss ir. Tehnoloģija laikmets. Ja šis tehnoloģija laikmets būtu šajos 70. Gadu beigās, 80. Gadu vidus, kā tava dzīve būtu iegrozījusies? Daudz vieglāk. Nu, piemērs arī veselībai visu tehnoloģiju. Man arī palīdzēja šīs tehnoloģijas.
Tas pats, es slimoju 12 gadu apkārt. Man bija infarkts un insults, bija divas lietas smagas. Jā. Jā. Un tagad ir šie stendi parādījušies, es varu staigāt, varu elpot, varu dziedāt. Man bija tāds brīdis, ka man bija grūti pāriet pa skatu, nebija elpas. Un man mamma nelaiķi, viņa arī aizgāja ļoti 48 gadu vecumā, jo nebija vēl tajā laikā tādas tehnoloģijas. Bet Facebooks, ja būtu Instagrams, tu būtu populārāks, tu būtu daudz vairāk kaut kādā aizdienas? Jā, varētu būt. Arī otrkārt mēs dzīvojam padomjā, kur, es domāju, apzināti mums nemācīja svešvalodas. Es mācījos gan, man bija vācu valoda, ja, ko es neko neiemācījos, bet fonētīgi diezgan labi es uztvēru. Fonētīgi izrunu. Manā skolā nebija angļu valodas, tās mācījās. Tas arī daudz ko dod. Valodas, es domāju, apzināti nemācīja mums. Padomu, lai netiktos ar, lai neizmuktu. Kas tev ir padomu savienība? Man... Ja tu tās godīgs. Godīgs, saku. Laba zeme, lai apgūtu profesiju, speciāli, lai iemācītos. Mācību, priekš mācīšanās, laba zeme mācīties. Nu, principā, melu zemi. Totālākie meli. Nu, nepatiesība. Vien meli. Dzīvojam melos. Un liku ticēt tiem meliem, jo es, man bija laimies braukt arī ar koncertiem uz ārzemēm. Uz tām riebīgām valstīm, riebīgiem kapitālistiem. Un tas redzēja, kā tie grupas vadītāji skatījās acīs un meloja tie pašā Vācijā, Japānā. Tagad tikšanās ir pēc koncerta pilsētā Brēmeni. Mēs tiekamies un sēž mums vien skolas direktori, komuniste. Un sēž vācu skolotāji, nu, tulks pa vidu, viņš saka, nu jā, jums veikali pilni, nu jā, mums veikali. Bet jūs varat, jūs visu nevarat nopirkt, mēs visu nevaram nopirkt. Nu redzat, mēs varam nopirkt, viņi nevar tā, uz to mūsu, redzat, kādu viņu. Jums bērni nemācās tā vācīt, saka, protams, ka ne, parādījās tie magnetofoni, to ir 81. Gads ar austiņās, viņi saka, viņi uzliek tās austiņas un klausās stundām muziku. A mūsu bērni neliek austiņas, jo mums par tādu nav. Nu, tādi klai, tas meli, liekulība. Un tādā es tūri pagriežos, tev vācietē, ko var dabūt lētākas zeķibīgas? Tā vācietē saka, nevajag lētākas, tās nav kvalitatīvas. Nu, man tur jāizved mājās, meitām, jau visi tur vecu, kad radiem, nu tā. Tā tas viss bija. Man tā ir padomu savienība. Tu pielāgojies, tev bija ērti vai tev bija tiem ērti? Nē, bija viņa vietā. Vienkārši nē, viņa vietā. Bet, nu, klusēt. Jā, es strādāju radio. Nu, radio tā bija propaganda. Tur arī kāds otrs trešais bija ziņotājs. Un bija jādomā, ko tu runā, jo tu varēji nākošā reizē vairs nebraukt nekur. Ja tu kaut ko runāsi, tā kā nevajag. Pret tevi ļauni kaut ko darīja? Tevi vēroja? Nezinu, noteikti, ka pastījās kaut kur. Jā, grūti noteikti braucienās, jo pastījās. Tu zināji tos cilvēkus? Apmēram nojaut. Tu esi teicis par sevi, ka tev nepatīk kustēties? Nu, uz skatūs nelēkāt. Man tas bišķi traucēja. Es domāju, ka nevar savienot. Tam jātrenējās speciāli. Nu, bija tā, tajā laikā bija moda, viss Michael Jackson, tas Madonna, nu, teiksim, Latvijā tā ir. Jā, tā kā laima vaiku, kas mācēja to savienot. Jā, laimai tas sanāk. Bet ne visām tas sanāk. Tu nemācēji vai tev negribēji? Nevajag. Nu, tādu uzspēlēt, nu, tam jāgatavojas. Kas ir dziedāšanas brāķis? Vai tu vari nodemonstrēt? Kas ir dziedāšanas brāķis? Nu, kad garām viss, kad nevar klausīties. Nu, kad ir nepatīkami brāķis, kad nav patīkami klausīties. Mūsdienu mūzika? Man sako līdz mūsdienu mūzikai. Tur jāsako līdz, tur tajā ir jādzīvo. Bet par kvalitāti, latviešu kvalitāti? Pietiekam laba, bet jā, jo mums ir arī domskola, ir mūzikas akadēmija, kur gatavo šos džez mūziķus, kur pēc tam varēs spēlēt populāro mūziku. Viņi tiek gatavoti ļoti daudz. Kādēļ tev, prāt, dominē pop mūzika, nevis šāda akadēmiskā joprojām? Akadēmiskā? Nu, pop mūzika tomēr tas ir vieglāks dzīvesveids, vieglāk nopelnīt, vieglāk izdzīvot. Pēc tam arī atpazīstamība, kas daudziem ļoti svarīgi. Nu, es ar gadiem saprotu, ka tas nav tik svarīgi, bet nu, daudziem jauniešiem tas svarīgi. Kas ir šīs popularitātes vai šīs slavenības, es gribētu teikt, lielākā, nu, teiksim tā, ilūzija?
Sāk ticēt sev šausmīgi, kad es neaizvietojam un nu, tā ilūzija, kad cilvēks iet pat tālāk. Bet visi tieši grib būt uz tā žurnāla. Tev nebija tā, ka tu gribi? Man tiešām, godi, es teikšu, man nevisai patīk fotografēties un nevisai patīk filmēties. Nopietni, man nav tas tā liek rokas sirds. Nav tā. Sākumā varbūt tas bija interesanti, bet nekad par to nejūsmoju. Es nevaru sev tur skatīties ilgi fotogrāfijas un jeb klausīties savus ierakstus. Vienreiz noklausos, kritiski kaus un viss. Jo tas man izveidojas radio laikā, kad tiešām tās iespējas bija tik daudz sarakstījis, ka tu viņas vēl neatceries. Ne nosaukums, ne melodijas. Ja aizēja studijā ierakst, izēja ārā, un pēc tajām stundām tu esi aizmirst gan melodiju, gan vārds. Ko nozīmē dziedāšanas treniņš? Uzsildīt savu balsi, lai var vakarā, lai var dziedāt vakarā. Kā tu to dari? Katru dienu, jā, iesildu balsu, kad pusstundu. Savā laikā dzīvoju dzīvoklī, kurā es varēju trenēties. Tagad es dzīvoju dzīvoklī, kurā nav tagad spiesti kāpa mašīnā. Man nāk pretī iedot kultūrstamā VF klasi, kuras no rīta aizbraucu iedziedos. Līdzīgi kā korim, solstē vienkārši uzmanīgāk tas jādara, jo tu sev labāk dzied, tur nav kur noslēpties. Ansambļos kuros vēl var kaut kur. Paiet malā solstam ir rotāt. Dziedāšana ir tad nepatīkama lieta regulāri. Viss panākumi ir katru dienu treniņā. Tā kā stīgi instrumentu vijo, kad ir jāspēlē ļoti daudz. Jo nav atzīmētas tā kā uz klavieriem. Tā nota do, jeb re, jeb mi. Tie ar pirkstiem jāstaust. Un balsī arī nav atzīmēta tā notas. Tāpēc ir vajadzīgi šie treniņi. Tā iesildīšanās. Vakar es aizgāju ātrāk uz basketbolu un arī redzēju kā zēni, cik nopietni iesildās. Rodions Kurots un Bertāns. Pirms mača viņi tur stāvēja jau 2 stundas un mētāja bumba. Man ir izdāds 1,5 stundu iepriekš bija. Pirmais koncerts pēc vienas nedēļas mēģinājuma tev filharmonijas zāle pilna. Nu, tas nebija man, tas bija Paula koncerts. Mēs bijām Modo koncerts. Jā, tā bija. Un tad, kad pasaka, Žorž Siksna. Tā viss smējās, ja tas uzvārds ar vārdu neiet kopā. Jā. Bija diezgan tā, ar tādu, viņš tāds smaidu. Pēc tam pieredz, tad laiks kā pierodāt. Pie tā salikuma, Žorž un Siksna. Franču vārds un latvisku uzvārds. Taisnība, ka tava mamma ir redzējusi tikai un dzirdējusi vienu koncertu? Jā, diemžēl. Jā. Vienu, jā, mēs tas bija. Manā pusē mēs dzīvojam pie Tervetes, bija Tervetes kolkos tāds bagāts savā laikā, labs. Un tas bija Jaunberzē, kultūrstamā. Viņa atbrauc ar draudzinēm uz koncertu, un es atceros, braucām mājās, mamma bija diezgan lepna, jo viņa man bija tāda bišķi skeptiski, it kā jā, viņai patika, ko es... Nu, kas tev tā kā nesanāk? Nu, it kā viņam ar šaubījās, es teicu, es arī varu to dziesmu nozīmi, viņa saka, nu, piebremsē, diez vai sanāks. Bet, nu, tur bija labi, tas bija labi, viņai patika, ko es daru. Un, ja mēs tādā mūsdienās spēle Latvija, Grieķija, un tu esi pārpildītā zālē, jā. Un tu dziedi Latvijas himnu. Jā, ļoti skaisti, bet čēpēji, mēs runājam par tehnoloģijām. Tā tehnoloģijas ir telefons līdz, un es pētīju, kādā tonalitātē būtu jādzied tā himna. Tur orķestrs iespēlējis ir, teiksim, simfoniskais simmo mažorā, kurdzie, teiksim, labmo, bet, nu, iesaka, es zvanu vēl vakar dirģentam, es saku, kādā tonalitātē, viņš tā dzied, kādā, tauta dziet formšorā. Es tagad pirms koncerta paņemu telefonu līdzi, paņemu uzsītu klavieri, jā. Nu, tagad paņemšu, es domāju, dziedāšu labumu mažos. Tas ir pirms koncerta? Jā, pirms tās dziedāšanas. Bet tikko grieķi himnu noskanējis, iedod mikrofonu, ir troksis zālē, ir pamatīgs, es uzsītu to, nevaru to pamatu un uzsītu labumu, bet es viņu nedzirdu. Es paņemu aizmirst augstīm paņemt līdzi, lai dzirdētu, tai troksni nevar dzirdēt. Nu, viss tā dumis sajūta uzreiz un rāvaļā. Nu, pats automātiski. Un nodziedāju, tagad aizgāju malā pastos. Es esmu dziedājis pamažurā, ko dzied tautu, tā kā tautu varēja dziedāt līdzi. No visām uzstāšanām, no daudziem pasākumiem, tad, kad tu esi šādā arēnā Rīga, tu dziedi valsts himnu, cilvēki piepulcējās, ir cita vibrācija, ir tāds, ka tev iekšā arī dreb, vai tas jau tomēr ne, tikai... Ne, tas ir katrs koncerts, dreb iekšā katrs ir pirms vienmēr... Pirms ir uztraukums, lai kā nebūtu vienalga, kaut vai viens sēdē zālē, jeb 2 vai 10 tūkstoši, vienalga tu būs uztraucies. Tas, nu, tā ir tāda, zinām, tā kā sportistam līdz tam pirmam metienam. Ja? Tā, kad iesāc, tad jau, tad vairs nedomā. Bet tas uztraukums ir vienmēr.
Tā kā manis te nervu, un tad, nu, kurā dziedā, nu, dziedāju kā jutu, nu, tā, jutu pareizi izrādās. Nu, ne labi tiem, kam ir šādā brīdī, kam ir šīs izcilās absolūtās dzirdes. Tev nav? Nē, nē. Tikai normāli. Ir tāds tautā teiciens vai jautājums, pat drīzāk, ka Žoržs Siksna ir ar sliktu atmiņu, tāpēc viņš cied viens tās pašas dziesmas. Nu, atmiņa nav, atmiņa jātrenē, jā. Dzied, ko cilvēki vēlās dziedāt. Ko grib no teviem? Nu, tas pats, ko ir dzirdējuši, tās populārās dziesmas. Nu, tās apmēram 15-20 dziesmas. Kā tu izvēli no situācijas, ka tu aizmirsti vārdus? Nu, kaut ko jau domā uz to brīdi. Nu, pilnībā viss nevar aizmirst. Ir tāds, kad, nu, dzied vienu pantu, teiksim, divreiz. Nu, tā, ka tāds ir bijis, jā, tādā gadījumā. Jeb kaut ko saliek mikas kopā. Nu, labi, ja tajā zālē nav pats dzēnieks, jo viņš dikt apvainotas par to. Tas, starp citu, mazliet traucē, ja tu zini, ka zālē sēš dzēnieks, ka mums bija Leonam Briedim bija jubilējas koncerts Madonā, un viņš pats Madonietis, viņš tur zālē, un tad tā dubult ne tikai pie tā muzikālā, ne tikai tā paudzies, bet arī saprot, ka pats dzēnieks sēž zālē, un tur nevar kļūdīties. Par ko ir Ģenovēva? To Ģenovēva tur ir tāds, ir dažās vietās, kad ticīgi cilvēki daži, ļoti ticīgi, šo dziesmu nevēlas dzirdēt, pa nelabo ir pārts, jā. Nu, tur ir cits zemteksts, protams, ka cilvēbais ir puš, vai tu var būt es, nu, kas pavadīja to meiteni, tai meiteni patīk cilvēbais, katrai jau patīk. Nu, tā ir tas, tā, bet citi ļoti sāpīgi to uztver. Tā kā, un tad vēl tagad ir, to ģene vēl ir tā kā tad, ka dejo, un tad pietupās tā vārdi, tāds atrakcijas arī. Kad jubilējas kundzēm, kurš kažreiz arī uzzied, uzaicina, un kad tu 80 gadīgu dāmu liek tur viņai pietupties uz katru Ģenevēlu, jau tur viņas ļoti daudz, tas vārds ir paliek skumji pie trešā panti. Un ir bijis, ka dāma pēc tam dzēt sirdsdrabs malā, pēc dejošanas. Tā pienāca pie tāds reizes, ka manai krustmātei bija pārgada, kad bija 80 gadu jubilēji, un mēs vairāk krustbērniņām viņai esam. Un arī viņi palūdza no manas muziku, un arī šodien vēl uzlūdza, arī viņi parauta dejot. Beidzās labi, es nodziedāju vienu pantu, vienu piedziedāju. Trīs vietā. Bija jāskatīties. Bet ir tā sajūta, ka bieži vien tās dziesmas ir tā kā, par ko? Jo es, ka biju, man bija iespēja būt pie operācijas. Jā. Kur cilvēkam atgriež krūškuri, un tur ir vaļās sirds. Mhm. Un dakteris, ķirurgs, saka tā, nu redzi, ar mani, reku, tur ir sirds, bet te mīlestības nav. Nu jā, tā varētu būt, tas ir kaut kur citur, tas ir šeit. Jā, mīlestība tāds pašs, kāda mīlestība. To saprot vēl, 20 gados to nezinu, 30 gados arī tavu vecumā vēl nezinu īsti mīlestību. Rūt. Kad būs pēc 7 sāks saprast, jā, es te biju, tu 12 gadu apkārt biju Amerikā, kad man pēc tiktar biju pie viņa ģimenei un pie viena poša kunga, īsti latviešu patrioti. Un es redzēju to mīlestību uz šo zemi. Redzēju šos cilvēkus, un, jā, kas mīl mūsu valsti, mīl dziesmu svētkus, mīl visu latviešu. Kā ir jāmīl Latviju? Paties, nevis jās. Man nepatīk šie cilvēki, kuriem viss slikti šeit. Es neticu, ka viss ir tik slikti. Šis cilvēks atbrauc uz dziesmu svētkiem, viņš nostāv, no, visu gājienu noskatās savos 80 gados vairāk, ja? Un tā ir tā mīlestība, un iet uz tiem koncertiem un svētkiem. Bet tu tagad tā ļoti skaisti un mīļi runā, un tas tiešām iedvesmo, bet tu biji viens no tiem, kas spēja pateikt 20 gados Raimondam Paulam, komponistam, Palkungs, jūs komponējat, mēs dziedāsim. Jā, tas bija maestro apvainojas, mēs vairāk reizes viņš apvainojas man, tāds vasarā, vārdsakot, maestro mums ir šefs radio, un toreiz mēs četri štatu solisti radio, un tie likumi padomi bija kaut kāds neiedzība, nu, jāatrod katru mēnesi, jāiedziet dziedātājiem, jāatrod 8 dziesmas, nu, pareiķi, 11 mēnešu gadā strādā, 88 dziesmas gadā jāiedziet.
Tev jāmeklē tās vietas. Un tu saki tā kā stop. Stop, tā kā... tas ir vajagprāts. Kur tu dabūsi 8 dziesmas? Nu, nav reāli. Labi, pieņēma, viņi toreiz pieņēma tās dziesmas no vairākiem komponistiem. Bet par ko tad konflikts ar Paulu? Nebija konflikts, es viņš vasarā uz atlinājumu eju. Solisti, un mēs saku, jūs slikti atpildu plānu, meklējat dziesmas. Es teicu, tā norma ir šāda. Ja arī kāds uzstāšanās ir kā ieraksts, vai kāda filmēšanās ir kā ieraksts. Es saku, jā, mēs tad jūs vasarā būtu komponēt, mēs dziedāsim. Un mēs tev bišķi aizvainojot tas. Viņš teica, redzat, kāds viņš nekaunīgs, viņš liek man rakstīt sādāk. Nu, bet doma ir tāda, saprot, nu, neloģika. Viņš saprot, ka viņš saka muļķības, tas nav reāls šie likumi. Protams, ka Paula dziesmas līdz šeitdienai patīk, un viņu jau cienu. Viņš ir mums tāds labs piemērs, ja? Kā es mījos maizstēvs. Ja? Bet es biju mazliet tajā laikā mazliet arī opozīcija, jo bija arī daudz citu labi komponisti. Varbūt netika izcili, viņš bija no tiem visiem tas izcilākais, bet tajā laikā bija ļoti daudz Kuglinskis, Vigners, Sildegs, nu tur Fredrikāts Veselpijā, toreiz bija daudz salantīgi cilvēki. Noslēdzot jūsu attiecības ar Paulu. Un tā mēs sastīdējāmies, ka viņš bija ministrs, es viņu arī kritizēju kā ministrs SVH radio. Tā mēs 10 gadus ar viņu netikāmies. Bet kā ministrs, es teicu, ne kā kompurs, ne kā muziķis, es uzskatu, ka Paulam nevajadzēja iet politikā. Viņš tomēr ievilka politikā nevisai lojāls cilvēks, mūsu valstī ir visai lojāls cilvēks rietumu vērtībām. Ar savu to partiju, kā jūs saucās, pirmā iepatojas, neatsos. Pateicoties viņam, tā partija tika ievēlēta Saeimā, jo cilvēki viņam uzticējās. Bet var teikt, ka pateicoties viņam, tu esi tas, kas tu esi? Arī daļai, bet varbūt, kad būtu arī bijis citas dziesmas dziedājas. Bija arī tajā laikā cita komponista dziesmas. Man bija daudz, jo daudz tūkotās ārzem dziesmas, kas arī labi gāja cilvēkiem. Viss tur bija tāds putas, viss, kas bija septembrī, tās viss bija ārzem. Šlāk, ko es dziedāju. Ārzem. Kā šķirās 80. Gadu kultūras nami un mūsdienu kultūras nami? Nu, viņi, jā, tagad. To laiku viņi bija daudz pilnāk, bija daudz vairāk klausītāji. Jā, mēs vairāk Latvijā cilvēki, tagad daudz izbraukuši ārā. Tie kultūras nami daudz ir aizgājuši postā, ir cevišķi tie lielie, kur bija dikti būvējuši tie bagātie kolhozi. Gaidot to saules dienu, to sociālismu uzplaukumu lielāko, kādu var būt, un sabūvēju mazliet pa lielas priekš tā ciemata. Ja? Nu, un tad ir tagad tie izremontētie, teiksim, tāds kā Alūksne, mazā pilsētā, ļoti skaists Talsos, ļoti skaists kultūras nami izremontēti, bet šodienas paraugiem. Cilvēki ir mainījušies? Mazliet, jā. Pirmkārt, viņi ir mazāk, mēs esam mazāk Latvijā. Ja mēs laikam bijām vēl līdz pirmā pāri pa 2 miljonu, 200, tad mēs esam zem 2, tātad 500 tūkstoši nav. Un tie ir latviešu klausītāji pārsaka. Latviešu dziesmu klausītāji, kas klausās mūsu koncerts. Tu pieminēji savu rajonu, kur tu dzīvo, un tu jūties kā svežzemē. Tu uz ielas sarunājies krieviski veikalā? Ja vajag, jā. Zinot šo kara kontekstu, tev nav tāda atgrūdoša sajūta? Manai sievai vecāki ir krievvalodīgie. Nu, es viņu nemāk latviešu valodu. Nu, kā es ar tiem vecākiem cilvēkiem sarunāšos, protams, ka krievvalodā. Jā, nu, sieva mēs runājam latviski, viņi pārgājas latvisko. Jā, un vēl viena lieta, es arī tajā pašā Ķengaragā, ko es dzīvoju. Tur ir gan veikali, gan aptiekas, un jāsaka, ļoti labi krievi jaunatne visi apkalpojušā runā latviski. Ļoti brīvi pie tam. Tu neredzi to konfliktu uz ielas? Neredzu. Vienīgais es redzu savādāk, ka viņi varbūt man neatpazīstu. Viņi nezinu, latviešu mākslinieks, jeb latviešu aktieris, dziedātais, nu, izņemot tur Busulu un Laimu Vaiku, varbūt tas. Bet man tas arī nav vajadzīgs. Un tāpat dakteri daudz, tā tik ilgulīgi, ļoti labi. Ir bijuši, viņi visi runā brīvi latviski. Dziedātājs saka, ka visus šos gadus viņa klausītāji ir bijuši mūsu latviešu zelta paudze. Tagad tādu es nav. Zelta paudze, es domāju, tāda, kam ir bijis šis darba tikums. Darba tāda kārtība. Tas bija tāda unikāla paudze. Es teikšu, tie varētu būt cilvēki, kas zimuši līdz kaut kur līdz kādam 30. Gadam. Man laimējās, kad sākumā šie cilvēki nāca uz koncertiem. Pirmos, tos 70. Gadu beigas, 80. Gadu sākums. Tā jau šādu vairs nav.
Nu, rēķina cilvēki, kas strādāja, teiksim, 20. 30. gados Latvijā, un cilvēki, kas strādāja 50. 60. gados Latvijā. Ja? Kas zēra šnabi kopā krieviem. Nu, tas tikums svinēja 1. maija, svinēja 9. maija, 26. februāri. Un tie, kas bija tais 20. 30. Kas svinēja mācas dienu, kas svinēja. Kāpēc tu neesi viens no tiem, kas nodzērās? Nav bijis tāda interesa. Nē, nav man aizrāvs alkohols. Es esmu pamēģinājis. Bet citi es nokrita, citi aizgāja. Nu, tā ir atkarība, tā ir smaga lieta, tā ir smaga slimība. Tad jāārstējās. Nu, tas ir mūsu karumā. Kā tu pateici, nē? Jo negribējās. Bija citas lietas interesants. Tiešām negribēja, man nevilkt nekādu alkoholu. Tur nebija tāds teiks, nu, tas jau, Žorš, viņš iet mājās. Nē. Man negaršo. Notestēt vēl tādu, man patīk kaut kā tur, kādu dzēriņu tur. 25 gramu. 25? Jā, man kaitina, kad ir restorānos vēl Latvijā, tie 50 gramu, tas stiprie dzērieni, konjaks vai tur. 40 jau pietiek tā kā starptautiski. Jau pietiekam daudz, pietiek tur 25. Nu, man ir tā sajūta, ka mēs esam stipri kā tauta tajos brīžos, kad ir pilna arēna Rīga, kad tauta dzied dziesmu svētkos, un vēl retu reizi, kad kāds no mūsējiem uzkāp uz piedestāla. Un citā laikā mums pietrūks tas, ka mēs esam. Kā tu to redzi? Nu jā, nu visi stipri, kad ir patīkami brīži. Vai brīžos lielos svētkos visi stipri kopā. Tas ir... Nē, es neesmu tik pesimists. Ir stipri, arī mēs Ķengragā esam maz, tu esi cilvēki. Bet jā, nu mēs viens otru redzam, pasveicinām. Un kā pa laimi, Ķengragā dzīvo arī mans dakteris, kas man deva iespēju padzīvot ilgāk, saku vēl radīt pēcnācei. Cilvēks, kas man lika šo stents, kas man operēja, viņš dzīvo netālu mājā, es viņu satieku. Tad man tā dīvaina sajūta, un man dakteris, dakteri arī dzīvo Ķengragā. Vadošais Kaizera dakteris, modais vadītājs, izcils dakteris, jāsaka, dzīvo Ķengragā. Kaut kas mazliet, es redzu, ka šo valsti nav kārtībā. Teiksim, es neesmu tas cilvēks, es nekad negribētu dzīvot privāti mājā. Nopietni, es gribu dzīvot līdzīgi. Tas ir tur jāmāk, tur ir jābūt cilvēkam, kam patīk viss labot un pieskatīt. Ar rokām? Jā. Tur ir jābūt ar prasmēm, ar amatnieku prasmēm. Es domāju par šo, kad kā mēs slikti novērtējam daudz cilvēkus. Nu, ka mēs nenovērtējām. Mēs mīļ sportistus novērtējām viņu uzobrīd, bet šos te skolotājs, dakters, mēs nenovērtējām bieži. Tad sanāk, ka tev ir sava veida dusmas iekšējas vai arī neizpratne par to, ka tavs dakters, viņš dzīvo tajā? Nē, tā nav neizpratne, vienkārši tā ir dzīves realitāte. Tā ir realitāte. Tad mēs vēl neesam tik attīstīti. Mēs sakam, jā, mēs gribam būt tā kā Ziemeļvalsts, kā Zviedrija, kā Somija. Zviedrijā man arī pazīstams viens labs dakteris un sieva pasniedzēja, kuriem ir savu māju pie Stokholmas, kuriem arī centrāli Rīgā dzīvoklis. Tādi paši cilvēki ar tādām pašām specialitātēm. Te ir tā lieta, kā tā sabiedrība novērtē šādus cilvēkus. Tas ir tas galvenais. Ka mēs kaut kur šaujam garām, ka mēs novērtējam kaut kādas dīvainas vecīšas, kas, teiksim, visu Liepājas metalurgu nolaiž pa grunti un dabūt 19 000 no valsts pensiju. Nu, tā ir klases vienkārši, ģeniāla apvalsts dēļ. Tādiem večiem tā ir mūsu realitāte un paliek nesodīta. Jā. Tā ir tā būtība. Dzīvo Jūrmalā. Bet kā tas nāk, ka tu šiem kungiem, kas... Es viņiem nedziedu, paldies Dievam. Viņi man neaicina. Es neesmu viņējies. Viņiem dzied Busulītis, viņiem dzied citi. Viņiem citi dzied, viņiem brauc no Krievijas varbūt dzied. Tie ir citi cilvēki. Arī ja viņš ir latviets, viņš ir nav savādāks, viņš nenāks uz manu koncertu. Viņi latvieši, bet viņi neies uz dziesmu svētkiem. Viņi ir jauni vai vienkārši viņi... Nē, viņi jauni. Viņi izvērtē, vienkārši... kas ir ērtāk? Nē, tā ir viņa gauma, tā ir viņa būtība. Gauma, popmuzika, viss tā ir gauma. Populārā kultūra tā ir gauma. Pēc būtības.
kāpēc mums arī neiet tik labi, jo mums, mēs esam pazaudējuši to mazliet to galmu. Bet tas jau arī stāsts par vērtībām, kas tiek iedots un ko tu nesi dzīvi. Kas tiek audzināts, jā, kas tiek audzināts. Tev ir dēls, ko tu gribi viņam atstāt, ko tu gribi iedot? Es gribu, lai viņš, pirmkārt, es viņu nosaucu savu vecvectēvu vārdā, Jākabs. Vecvectēvs bija Jākabs. No Liepājas puses amatnieks, kas aizbrauc dzīvot uz Lietuvu, pie robežā. Jā, un nu, viņš ar mācību, viņam bija audzēkņi, tā skaitā arī mans vecais tēvs, galvenieks, jā, labs galvenieks. Un es gribu, lai mans dēls būtu labs amatnieks, nu, savā jomā. Tas, kas tu neesi. Nu, ar rokām. Es savā, savā jomā. Sapratu, savā jomā. Jā, jā. Bet neblēdz, ne šitāds te. Bet tas jau arī stāsts, nu, kādu valsti tu atstāsi Pēterim. Tu vari kaut ko mainīt? Nu, mainīt, mēs mainām uz vēlēšanā, ka mēs ejam ļoti stingri, ļoti grūti ir atrast to sarakstu cilvēkiem, es domāju, ļoti grūti. Un te jums žurnālistiem vairāk jārok un jārāda tas netaisnības. Tu vēlēšanās kļūdījies ar savu izvēli ierakstot, vai viņi attaisnoja tavas cerības? Nezinu, redzēs. Pēc tiem gadiem redzēs. Nē, nu ir savas vērtības, saprot. Tagad ir trakākais, es redzu, kad cik mēs esam vārgi savā būtībā. Ne jau tikai mēs, visas Eiropas Savienība. Mēs nezinām, tāds šis karš parādīja visus tos šīs mīnus, ka ne visiem bija tie ieroči, ne visi var dot tiem Ukraiņiem, pat nav. Nav tas lādiņi, nav tas. Nu viss izlemsies vēl, ka beigās būs, ko Amerikā ievēlēs. No tā arī mēs būsim atkarīgi. Tas arī ir briesmīgi. Tev labdarība nemūsina, kad vienmēr latvieši labdarība, jā. Stipri tad, kad mēs paši iedodam. Viņš sāk atgādināt mazliet tiem cilvēkiem, kas sēž uz ielas. Un tā, vakar ejot veikalā, iekšā tas kastītis labdarības. Gribas tevi pajautāt, vai es iemetīšu to eiro, jeb to 5, vai viņš aizies tur, ja jūs esat kāds viltus, tikai uzliec kastīti, uzliec kaut kādu tur tērpu un kam tas ir domāts. Nav ticība, viņi pa daudz tās labdarības. Tu ziedo? Jā, es ievēlīgi ziedo, jā. Tā ir tā, no es neuzspēju norēģēt. Es tehnoloģijām stiktāk un sievi palīdz. Savam kolēģim Mārtiņam bija tas ziedo. Bija priecīgs, kad vakarā izlasīja, ka viņiem visā ziedot tā nauda. Bet tad jau var teikt, ka Džošs Siks nebija bagāts, ja viņš tā var droši dot naudu. Tā nav liela nauda cilvēkam tur atvēlēt kāds pāris eiro. Un ja tauta varēja saziedot šim bijušīgam aktierim to naudu ārstiešiem. Es tik brīnos, ka netiek galā mūsu speciālisti, tas kumjās. Tā mums ir, kaut kā mums nav tā stītākā medicīnas akadēmija. Mēs pirms tam runājām un pieskārāmies šai slavenības ilūzijai, kas varbūt ir citiem, kas... Tā ir ilūzija. Bieži vien tā ir ilūzija. Par mākslinieku peļņas ilūzija, tā var teikt. Tu esi visu mūžu mūzikā, tu esi skāpus skatuves, neskaitām koncerti. Tev tā iemīļots, kā tu saki. Ko tu esi nopelnījis, ja tu saki par to ķēru? Nē, tas... Nu, nevajag tad nodarboties ar mūziku, ja gribi pelnīt. Tas nav biznesa, tas nav tirgošana, tas nav lielveikals, tas nav Maksim, tas nav Rimi. Mūzika nav, tā ir sirds lieta. Tā ir sirds lieta, nu, pie viena tev par to kaut ko samaksā. Nevar skaitīt, tā nevar. Nu, gluži pavēl, tā nevar, protams, uzstāties, bet tā nevar. Tā nevajag iet uz to jomu. Valsts vai... Cilvēki, kas klausās vai speciālisti, kas ir mūzikas industrijā, tevi ir novērtējuši? Tas ir pirmais jautājums, ar to domājot, ka tavs sapnis ir bijis dziedāt operā. Un jā, tu to izdarīji nevis pie mums, bet pie Lietuvas. Es pamēģināju, jau, un tad es sapratu, ka es to man negribu dziedāt. Tie 3 gadi man divi labi pārdomu laiks, kad tik šausmīgi man nevāk tā opera. Tagad es viņu skatos. Protams, ka man patīk, bet ne... Tik akli. Es redzu arī tur savus mīnusus. Bet tavs sapnis kāds būtu bijis vai ir uz skatuves? Tā nav tā opera. Latvijas nacionāla opera. Un tu tur stāvi un ziedi un publikai. Vairs,
Es nevaru dēļ saviem gadiem vairs tur stāvēt un dziedāt. Teiksim, tā, nu, tā, bet tas ir nepiepildītais sapnis. Tagad realitāte vai? Realitāte? Nē. Es, man laimījās arī Rīgas operā dziedāt Putina operas, kā es to bērnu uzrādu, bija Lūsēna Zālītes koldarbs. Jā, un tad es arī tur dziedot sapratu, ka tas gluži nav. Tas mans tā avantūra vietu Lietuva. Jā, bet tas bija skaists, bet tā, ka tas man tomēr patīk koncerti tāji. Tu esi brīvs opera, tu esi ielikts savā rāmītī, savā lomā un neko vairāk. Koncertā tu esi brīvāks. Tāda vairāk atļautība. Kas ir tas, ko tu vēl gribētu izdarīt? Noteikti. Nu jā, nu, vēl kaut ko skaisti ierakstīt. Protams, tas ir noteikti kāds latviešu tautas dziesmas, kāda kameramūzika. Kaut ko skaisti, bet nu, jā, arvien grūtāk ir un tas... Tās jaunās melodijas arī nav, tas jaunu, nerakst neko tāds, nav tādu kopdarbu. Bet tu arī esi traks, jo aizvadītajā vasarā tu kāpi Daugavas stadionā uz skatuves kopā ar Ozolu. Jā, tas bija insā. Pastāst. Nē, nu, tas bija saldīgi, jo tur nomainījās, mēs bijām, jā, nu, pirmkārt, iepazinos, tas bija insāns. Ozols, es zinu, ka viņš ir ekstravagants čals. Un patīk, ka viņš tajā savā, jo man protams, ir svešs šis rap mūzika, viss tas, ko viņš dara, tas svešs lieta. Bet man tā, no viņa paša sākumiem man patīk tā viņa tā ekstravagants, tā viņa ģērbšanās stils, tā uzvedība. Tad mums bija mēģinājums skaists, bija Liepājā koncertzālē, Liepājas interesē, simfonisko orķestri. Un man rīt mēģinājums, un nakti pārgulējis, un vakarā braucam mājās uz Rīgu. Un tagad ČP. Uzols nav uzlādējis savu mašīnu. Viņš palicis ir saldu lādēt. Nu, cik kādu pusstundu? Nu, labi, divas stundas pagadīs. Nē, viņam ir stundu jālādē. Tas, tehnoloģijas. Jā. Viņš nav pasties no Rīgas, cik var tā nobraukt. Jā. Ka tie 200 km netiek. Jā. Nu, tas jau tas pirmais. Nu, tad mums bija... Tad, bet tas tāds patīkams ekstravagants. Nu. Bet gala rezultāts bija koncerts tiešām bija ekstravagants. Jā, viņš arī pirms koncerta nepateica, ka tā nocasīs gaismas, ka viņi iznesīs kaut kādu kurcu, uz kuru viņš liekas gaisā un repos. Un tas ir stils. Un tas stils jau nesteidītājs par to tums uzieks uz tas skatūs pie savu mikrofonu. Un tiešām negaidīt, viņš izliet sārā uzreiz. Viss jau mēģinājumā bija savādāk. Viņš stāvēja blakus. Pēkšņi viņš kaut kur uz kastas uzlēts, kur parādīsies. Tas stils tiešām bija, man pirmais bija šoks. Un arī publikai, un tad uz to otro stilu jau visiem bija normāli, un tiešā visiem patīk. Tā noteikti dzīvē, kad sākumā mēs visu reiz kaut kas jauns parādās. Ai, nē. Varbūt, ka nē. Varbūt, ka beigās esam, nē, tomēr tā ir labi. Tā kā finālā bija labi. Tā mums bija jaungadā kopā bijām cirkulāri uzlē. Atgriežoties pie tavas veselības, pie tava notikuma, Dievs ir, viņš tev paglāva, viņš tev atstāja. Kā tu to redzi? Jā, viņš ir. Es arī ticu, ka man ir savs sargaņģēls. Man tā dziesma bija par sargaņģēlu. Ticu, ka tāds ir, bet Dievs ir, jā. Nu, katram laikam ir mums savs sūtība un savs... Jā, es ticu. Kad svētdien, es esmu anglikāņu traucē, kad svētdien paklausos savu mācītāju Jūru Cālīti. Man patīk viņu spēdīt ļoti. Kur Dievs ir Ukrainā? Ukraiņos. Pašos cilvēkos. Viņa domāšanā. Viņa savādāk slāva kā Krievi. Jā. Cilvēki standēt uz Eiropu, uz pasauli. Viņi grib savādāk dzīvot. Bet tur ir ciešanas, un kur viņš tur ir? Tas ir viņa apziņā. Viņi paši izvēlējās šo ceļu. Mums bija vairākas gadas apkārt, mēs braucām kad cīs gadus pēc kārtas uz Vāciju Ziemassvētku laikā uz pirmu adventi uzstāties. Bija tāda koncerturība. Nu, tāds sarunāts bija tāda maza brigāda, mēs braucām. Tā kā es tādu nelidoju jau 12 gadus pēc šīs ČPS baidos lidot, tad braucām mašīnu. Tas ļoti interesants ar Poliju izbraukt cauri, pastīties, kā Polija attīstās. Un tā. Nu, un mēs braucām, tad tas bija tas gads, kad sabruka Zoltūda. Jo manai sievai vecāki dzīvo Zoltūdē. Bet viņa paldies jau nebija tajā laikā iegaista veikalā. Jā, Zoltūda. Un es atceros tajā laikā, kad Ukraiņi sākās Maidans, kad viņi stāvēja
tajā novembrī augstumā uz ielā. Mēs atbraucam mājās, janvārs, februārs, viņi vēl stāvēja tur visu ziemu. Viņi no visu ziemu nostāvēja tie cilvēki. Tas bija tas laiks, kad tas iepriekšējais ministrs Janukovičs pagriezās apakaļ uz Krieviju un tauta nepiekrīt. Tā ir tā apziņa, ka viņi negribēja vairs dzīvot tā, viņi gribēja savādāk. Mums vēl tas nav, ka mēs gribam savādāk. Mums cilvēki nav novest līdz tam. Vieglāk paņemt čemodānu, aizbraukt uz Angliju, kur viss sakārtots, jeb uz Īriju un dzīvot tur. Nevis nomainīt, pamainīt tos vīrus šeit. Būt ar mugurkaulu? Jā, mēs neesam. Mēs bijām 89. Es atceros, ka sākās atmod. Pa ko sagadījās, ka mēs braucām uz Latgala koncertiem ar kolēģiem uzstāties un brauc tie pilnīgi autobusi ar karogiem uz Krasmu. Tāds atceros to laiku. Uz tādu demonstrācijām. Tu paņemt apslēpētu savu balsu un paņemt ieroci, jo aizvētu? Nu, ja nāktu, protams, ko darīt? Jā, būtu. Nu, negribētu apakaļ. Es negribētu vairs būt apakaļ patam savienībā. Tiešām ne, godīgs. Man nav nekāds ļaunums pret viņu, bet tā ir bezcerība, tā ir stagnācija, tas ir apakaļ. Tava dziesma, Bālodzīte. Jā. Nu, es pat domāju, ka tā ir tāda Latvijas estrādes romantikas, tāda, nu, viena no top dziesmām, tāda romantiska. Jā, tīvēm, dažiem viņi nevis sev, citiem ļoti viņi patīk. Tu esi no tiem laikam, kam patīk. Un tieši es gribu paprasīt, ka viņu ļoti bieži, tā šādu romantisku dziesmu, bieži spēlē arī bērēs. Nezinu, viņi ļoti sirsnīgi. Viņi ir ļoti latviska sirsnīga dziesma. Tāda mēs esam latvieši. Mazliet naivi, sirsnīgi, mazliet lēcīgi. Vispār ļoti lēcīgi, bet tā ir tā dziesma, tā būtība. Es atceros, ka viņi dziedāja Ziedijā no 80. gados, un tad nāca tie tautieši klātieci, jā, tas tā kā pa mums pasaules staigātāji, saugs māju, un tur ir tie vārdi, saugs māju, pasaules staigātāji, jā. Tā bija ļoti latviska dziesma. Es nezināju, ka viņi vērēs arī dziedu. Varbūt, ka jā. Man viņi asociējās tādu ļoti latgaliski, nu, ar Latgalu. Tevi apglabāt vai sadedzināt? Briesmīgs jautājums. Apglabāt. Es tik moderns neesmu. Vēl ir vietas zemes Latvijā, ja tik daudz zemes. Paldies! We'll be right back.